Nāsam tikuši, šodien ir 29. septembris, šodien liela diena, BKO Odra uzsāk savas cīņas jaunajā sezonā. Šodien pirmā spēle pret klubu no Igaunijas pret Pārnavu. Diemžēl es nevarēju šodien pievienoties jums, es atrodos Gruzijā pilsētā Telavī. Un lai arī cik tas nebūtu dīvaini, šeit ir Pārni no BKO Odras. Iesim parunāt ar viņiem, ko viņi saka. Ogre! Ogre, you should win this, it's done and perfect! Yeah. Because you are the best, best wishes from Ukraine! Slava Ukraini! Yeah. Yeah. Ogre! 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 Ogre!